Rūpējoties par iedzīvotāju drošību un jaunā koronavīrusa izraisītās slimības COVID-19 izplatības ierobežošanu, madoniešu uzsākuši daudz dzīvokļu māju kāpņu telpu dezinfekciju. Pasākums tiek nodrošināts pēc pašu iedzīvotāju pieprasījuma, izmaksas sedzot no konkrētās mājas apsaimniekošanas līdzekļiem. Vieni no pirmajiem lēmumu par dezinfekcijas nepieciešamību pieņēmuši Saules ielas iedzīvotāji. Pieņēmām lēmumu par to, ka vajadzētu dezinficēt sakarā ar to COVID-19 vīrusu un ar to, ka mums ir ļoti daudz pensionāru mājās un arī mazu bērniņu. Pēc nolēmām katru dienu vairākas reizes dezinficēt visas margas, palodzes, durvju kliņķīšus visu. Mēs atradām vienu firmu, kura piedāvā dezinfekcijas līdzekļus 5 litru tajās kanniņās, kur ir iespējams pasūtīt, tad no turienes arī mēs sūtīsim. Kā skaidro viens no lielākajiem namu apsaimniekotājiem, Sijā Madons namsaimnieks, kura pārziņā ir 98 mājas, šobrīd pašu iedzīvotāju rokās ir lēmums vai un kad šo dezinfekciju veikt. Ir dažas apsaimniekojamās mājas, kuras jau ir izteikušas vēlmes pašas iegādāties un veikt šos dezinfekcijas pasākumus. Un mēs, sākot no šodienas, visām mūsu apsaimniekotājiem mājām izvietosim šādus paziņojumus iedzīvotājiem par iespēju pieteikt šādu dezinfekcijas pakalpojumu, kas iekļaus sevi gan ārdurju rokturu dezinfekciju, gan trepju margu rokturu dezinfekciju. Pasākums būs par māju uzkrājumu līdzekļiem. Uzņēmumu šādu līdzekļu un uzkrājumu speciāli šādām avārijas situācijām nav, bet attiecīgi iedzīvotāji vēlmē šis pakalpojums tiks sniegts. Līdzīgs rīcības plāns ir arī biedrībai Raiņi, kuras pārziņā ir 20 māju apsaimniekošana, no kurām viena dezinfekcijas līdzekļus iegādājusies jau pagājušajā nedēļā. Iedzīvotāji izrāda interesi un uz doto brīdi tiešām mēs meklējam izdevīgāko un pareizāko variantu. Visdrīzāk būs piesaistīti arī sētnieki mājām, kur ir un paši mājas iedzīvotāji, mājas vecākie, katrā kāpņutelpā ir doma atrast kādu atbildīgo cilvēku, kas varētu par savu kāpņutelpu vairāk rūpēties. Ja? Bet cilvēkiem pašiem jāatcerās arī, ka jāievēro, pirmkārt pašiem ir jāievēro gan higiēnas prasības, gan kāpņutelpu uzkopšanas. Kā skaidro apsaimniekotāji, precīzi dezinfekcijas izmaksu apmērs dotajā brīdī nav nosakāms. Tas atkarīgs no konkrēto darbu apjoma, dezinfekcijas reižu biežuma un pašu dezinfekcijas līdzekļu iegādes cenas. Cenas ir šobrīd sakāpušas un viņas mainās, ja ne pa stundām, tad pa dienām noteikti. Tā kā mēģinam iegādāties maksimāli izdevīgāko, un kas ir otra lieta, aicinam iedzīvotājus, kas paši mēģina iegādāties šos līdzekļus, neizmantot varbūt tās tādus reklāmas ātros pasākumus, kas saistās ar dezinfekcijas līdzekļu iegādi, jo bieži vien viņus pat veselības ministrija nav atzinusi kā derīgus šādai dezinfekcijas veikšanai. Veselības ministrija atzīst tikai 70% spirtu saturošus dezinfekcijas līdzekļus. Diemžēl šo līdzekļu iegāde ir ļoti apgrūtinoša. Būtiski, ka piedāvājot kāpņu telpu dezinfekciju, joprojām tiek uzsvērta katra iedzīvotāja līdzdalība un līdzatbildība. Iedzīvotājiem jāsaprot, ka tas ir tikai sekundārs pasākums, jo primārais ir pašu iedzīvotāju attieksme pret savu higienu, roku mazgāšanu un fizisko distancēšanos. Man liekas, ka cilvēki līdz galam neizprot arī to nopietnību. Ja riska grupā mums ir pensionāri, ja, tad visvairāk viņi arī staigā gan pa veikaliem, gan pa ielām. Nu, pagaidām, paldies Dievam, mums nav vismaz tajā lielajā kartē Latvijas gadījumu, ka būtu kāds inficējies, bet tā ir mūsu paša atbildība, cik daudz mēs darīsim, lai arī neizplatītos visas tās lietas. Jāpiebilst, ka visa aktuālākā informācija par COVID-19 izplatības ierobežošanas pasākumiem un atbalstu iedzīvotājiem atrodama Madons Noda mājaslapā. Savukārt kāpņu telpu dezinfekcijas pasākumu pieteikumi iesniedzami konkrētās mājas apsaimniekotājiem. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.